mūsu laikos, man liekas, tas nodefinēt, kas ir māksla, kas ir laikmetīgā māksla, kļūst aizvien sarežģītāk un grūtāk. Tāpēc es teiksim, es pat īsti nenopūlos pati ar šiem te jautājumiem, un ja man ir iedalījuši jā, mākslinieces statusā, tad tā tas ir gadījies. Esmu kaut kā vairāk ieinteresēta par dzīvi un nevis par laikmetīgās mākslas interpretācijām. Tā kā, man pašai ir bijuši ļoti dažādi gadījumi, kā man nointerpretē un vai man uzskata par karojošo feministi vai vienkārši feministi vai kaut kādu antropoloģiski ievirzītu sociālu mākslinieci. Nu, teiksim, ir ļoti dažādas arī paši pret mani vērstās interpretācijas. Un es, nu, vienīgais varu pateikt, ka es arī interesi vienmēr viņas izlasu, bet vai tam ir ar mani kāds sakars, es pat domāju, ka nevisai liels. Nu, tikai ar to ārējo kaut kādu tēlu manu. Nu jau Rīgas panorāmā iezīmējas vairākas augstceltnes. Pirmajā acuizmetienā nepateiksi, par kuru ir runa. Šoreiz par topošo preses namu. 55. celtniecības pārvaldes vīri vienā maiņā iebetonēja 27 kubikmetrus. Celtnieki dienas pakāpjas augstāk par 2,5 metriem. Vēl ir kopā, lai sasniegtu 75 metru atzīmi. Tas ir 22. stāvu. Diemžēl laikmetīgā mākslā ir dots ļoti daudz spekulāciju. Ļoti daudz laikmetīgā mākslā pašlaik var nodarbojoties ar, kā saka, promotēšanu vai ar attiecīgā mākslinieka karjeras veidošanu pasaulē, teiksim, galerija vai producenti vai kuratori izveido nu, tādu telpu ap to mākslinieku. Katrīna ir spilgtākā, es uzskatu, no video māksliniecēm Latvijā, un nekad nav domājis par savu publicitāti vai tēlu, var to, lai ieņemtu kādu vietu, un viņa arī nav tādi bijuši producenti vai kuratori, kas ir rūpējušies par viņu karjeru. Viņa vienmēr ir spilgti parādījis sevi ar savu ļoti pārliecinošo domu ideju, ja viņa ir kaut ko aizraujis, viņa to realizē līdz galam, ar to, ka viņa spēja savos mākslas darbos komunicēt ar mākslas objektiem, bieži vien pārstrātīja cilvēki. Tas, kā viņa sarunājas ar cilvēkiem, kā viņa panāk tādu atvērtību, jo tas, tā ir tā robeža ar vizuālo mākslu un jau dokumentālo kino, ko Katrīna savos tiešām tajos video darbos veic. Talismans noteikti šādas lietas, vai ne? Nu, piemēram, tramvajā, trolejbusā ļoti palīdz. Ja, piemēram, kāds, nu, tirgus veicis piesēžot blokus, ja? Nu, sāk nelabu smaku izdalīts, paņem šādu talismanu, atver vaļā un vienkārši aizdīja savā pasaulē. Tā ir tā antropoloģija. Tas mani interesē un arī šobrīd, teiksim, es strādāju pie braukāju pie vīriem uz garāžām. Tā ir tā īstā dzīve un man patīk, ka es kā māksliniece drīkstu interesēties par visu.
Būtu jocīgi, ja kāds iespējams pārdevējs teiktu, ka viņš grib apskatīt citu vīriešu garāžu. Un, nu, tas būtu daudz vairāk izraisīt kaut kādus jautājumus par to, kāpēc un kāds ir iemesls, bet cilvēki tiklīdz, teiksim, kāds mākslinieks uzrunā. Viņiem ir skaidrs, ja, kad mākslinieks ir jocīgs un viņu varbūt tas tiešām interesē un ir daudz vienkāršāk piekļūt cilvēkam. Tāpēc, man liekas, tāpēc nu, man šī te profesija ir izdevīga, jo es varu interesēties un pētīt un gūt kaut kādu arī tiešām baudījumu no citu cilvēku dzīvēm. Tante, viņa bija visu mūžu šofera, un viņa vēl kaut kādos 89. Gados, man liekas, brauca kā šofera. Viņa bija tāda, kurai tanī taksī, viņa brauca ar veco Volgu, un viņai taksī sēdēja vilka sugas suns, un vēl citreiz arī divas zosis. Un tad tie klienti kāp iekšā un brauc tādā īpašā taksī. Un Mildes tantai bija fantastiska tāda grumbu izvagota sēja. Un, nu, viņa bija tāds kaut kāds ļoti speciāls tēls no manas bērnības. Адрес, дай. Адрес. Ну, 61, да. Дзирцема. Дзирцема? Да. Вот здесь. Сейчас направо. Сейчас ты тур, я? Где? Билет драута же. Ну, не ломаясь. Ну, не ломаясь, то самое. Ну, спокойно. Блин, гарью пахнет. Нет? Чем пахнет? Гарью. Тебя ручник отключил? Да, да, да. Шел с мать, ну. Палацинский, ну, как покрыть. Ты зим. Не ругаться. Все, извиняюсь, ну, сразу извиняюсь. Че, не могли довести, что ли? Ну, мы же едем, Не, не, а эти что, не могли? Нет, эти не могут. Не, а может им по морде дать? Пусть живут. Нет, этот толстый сидит. Ты, я говорю, давай отвези, братан, отвези. Нет. Он все берет. Ты полчаса уже прошло. Мне уже там, да уже час уже прошло, пока мы здесь, правильно? А вам спешить надо? Да они не спешат. Нет, да, я сказал, я говорю, через полчаса сейчас приеду. А. Через полчаса я должен приехать. Ты как, блядь, а мы уже здесь пустого, час поторчали. Да. Представь, час. Кто нас довезет? Вот. А он вышел, говорит, сейчас, говорит, будь машина. Toreiz es arī paņēmu Volgu, tāpat kā Mildes tantei, kas jau tā ir diezgan sarežģīti vadāma, aprīkoja ar novērošanas kamerām. Un braukāju kādas divas nedēļas kā taksiste. Katram klientam man bija jāsaka, ka es tā kā pirmo reizi, jo man ļoti patīk braukt, bet es ļoti slikti pārzinu ielu nosaukumus un man ļoti grūti atrast tā kā, nu, tur, to īsto vietu. Un tāpēc parasti cilvēks pateica, kur viņam vajag nokļūt, un man bija lūgums, lai viņš tālāk rāda ceļu. Un tad es paralēli tā kā ar rokas nu, tad mehāniskā kārba bija, kur visu laiku nu, tur jāņemās un arī stūra, man liekas, bez pastiprinātāja. Un tad vēl paralēli visu laiku bija jāspaida, kura kamera, kurā brīdī, ko filmē. Nu, tad ļoti sarežģīta bija braukšana. Tie cilvēki nezināja, ko tik sagot, ka es viņus filmēju. Dažiem, man liekas, es pateicu. Bet tajos laikos kaut kā nebija vēl modē domāt īsti par
nezinu, cilvēku tiesībām. Nu, nebija tādas tēmas vienkārši par to, ka tu tā kā nedrīkst filmēt. Nu, man gadījās īstenībā visa veida, ko vien var iedomāties, vis stereotipiskākie gadījumi, braucot kā taksistē. Protams, kaut kādi nepieklājīgi piedāvājumi un kaut kāda tāda fantastiska pieredzes dalīšanās kaut kāda ar vecu tantiņu. Un tad jaunieši un, nu, bija ārkārtīgi interesanti. Tad es arī tajā Āgenskalnā, tur, kur man tā bērnības māja, tā bija tāna bāzes vieta. Tur man bija pazīstami visi tie pārējie taksisti, tad viņi man deva tos interesantākos klientus. Tad, kad vienreiz bija pavisam bīstama situācija, man pat viens no tiem taksistiem brauca līdzi, lai nesanāk nepatikšanas. Jā, nu pēkšņi kaut kas. Tad man brauca, es atceros, tāds ārkārtīgi sadzēries cirkus žonglētājs. Stāstīja par savu dzīvi. Tas bija fantastisks materiāls. Īstenībā arī visas tās tēmas, viņas nav svarīgas. Nav svarīga tā garāžas tēma, nav svarīga tējas sēnas tēma. Tas ir īstenībā tāds āķis, uz ko noķert to cilvēku. Tas ir tā atslēga, ar ko tu vari pie viņa pieiet klāt. Kāpēc, lai viņš atsauktos savādāk? Tu nevari teikt vienkārši cilvēku atsaucies. Ne jau visiem tas tā var padoties. Nav tā, ka viens tāds mākslinieks kāds viņš izdomās, ka tas tagad ir tā aktuāli un ka viņš taisīs tādus dokumentālus sociāli aktīvus projektus. No tā var nekas nesanākt un var nu, redzēt Katrīnas Neiburgas darbos, kā cilvēki ar viņu runā. Un es no savas tādas intervētājas pieredzes ļoti labi zinu, ka visi nerunā vienādi ar visiem. Nu, un tas, kā tie cilvēki ar viņu runā un izturas viņas kameras priekšā, tas ļoti daudz ko pasaka par to, kāpēc tie viņas darbi ir nu, tik augstu vērtēti. Un neatkarīgi no tā, kā viņi ir vērtēti, viņi ir ļoti labi. Pirmā sadarbība ar Katrīnu bija, viņa bija pavisam jauna māksliniece, es sapratu, ka viņa ļoti talantīga 2003. Gadā, kad es sāku savu pirmo režijas darbu, klīstošo holandieti Zviedrijā, Dolomīta karjerā, ar ezeru pie skatuves, ārkārtīgi tādā skarbā, bet tajā pašā laikā maģiskā vietā bija izrāde klīstošais holandietis Wagner, zem klājas debesis un kā pamat, koncepcija, vizuālā koncepcija scenogrāfijai bija tieši Katrīnas videomāksla. Tā kā man tas bija ļoti svarīgs sākums manā režijas karjerā. Un es domāju, ka Katrīnai tā bija varbūt pirmā reize, ka viņa tā kārtīgi aizrāvās ar operas žanru. Tad jau es biju arī sākusi diezgan pastāvīgi strādāt. Es jau pirmo operu taisīju, klīstošo holandieti toreiz kopā ar Andreju. Un viņš man bija pamanījis pilnīgi nejauši, kad es vīdžajoju. Vai es pat neatceros kaut kādā saviesīgā pasākumā. Viņam kaut kā bija ļoti iepaticies, jo es arī, teiksim, vīdžejojot ir cilvēki, kas izmanto kaut kādas sintezētas lietas, tad man kaut kā, nu, es vīdžejoju ar to dzīvi, tā kā miksēju dzīvi, kaut kādas video dokumentālas materiālas no dzīves. Pēdējā sadarbība, kas, manuprāt, arī bija ļoti pārliecinoša no Katrīnas kā scenogrāfis, bija Čakovska opera Jevgeņijs un Jēgins, kur Katrīna man pārliecināja un spilgti man tas arī palīdzēja veidot visu izrādes koptālu. Mēs spēlējāmies ar šo gultu lielo, kas vienlaicīgi ir
baseins, galds un beigās sašķīst gabalos kā ņeves ledus. Tas koptēls vizuālais, kas jau ir tāda nopietna no scenogrāfijas koncepcija, ne tikai video māksla. Ārkārtīgi traumēja, tiešām kaut kā iespaidoja. Man pat liekas, ka varbūt man vēl aizvien ir tāda iekšējā kaut kāda cenzūra vai kaut kāds tāds palicis tāds neatsiets mezglis. Nu, kaut kāda tiešām tāda... Jā, tas bija ļoti negaidīts trieciens un vienkārši... negaidīts tā kā no visām pusēm arī tā kā bija negaidīti, ka cilvēki tā reaģēs pēc tam. Es jau tad pārvērtās par tādu reklāmas triku, bet nu sabiedrībā, kur ir konservatīva priekšstata vai tas jau bija varbūt tāda provokācija no kāda indivīda, kas sacēla tādu, nu varētu teikt nelielu traci. Es nedomāju, ka sabiedrības lielākā daļa uzskatīja to par kādu. Nu Katrīna vēlējās izmantot šo Buratino tēlā savu dēlu. Ķermeni un ķermeņa izmantošana, bērni, vīrieši, sievieti, skaļa ķermeņa izmantošana. Mākslā jau ir kopš vispār tēlotā māksla radusies. Jā. Tad jau mums visi viduslaika altāra glesniecība vai vēlāko laiku jāaizliedz ir. Jā. Man bija kaut kādu ilgu laiku, ka es nevarēju gulēt, ja sirēna pēkšņi skan. Man likās, ka man brauc pakaļ. Es biju pilnīgi pārliecināta, ka man varētu apcietināt. Man ir milzīga fantāzija spēja savu. Riktīgi ietekmēt un man bija tiešām ļoti bail un man tas likās tik neiespējami, ka tu it kā gribi tikai labu darīt un ka tu esi nonācis tādā situācijā. Nu, man liekas, ka man tas velkās līdz un tas tā laikam es ar to arī nomiršu, nezinu, kaut kādu tādu dīvainu notikumu savā dzīvē. Protams, nevaru aizmirst to, ka man ģimenē ir bijuši vairāki radoši cilvēki, kā mans tēvs mākslinieks un māte rakstniece. Un es pieņemu, ka tā bērnība starp rakstniekiem un māksliniekiem viņa noteikti ir devusi kaut kādu iespaidu. Es pat teiktu, ka tajā brīdī bērnībā tas likās viss briesmīgi un šausmīgi. Es biju kaut kādi pat... Ne, nu bija tādi pilnīgi dažādi tās sajūtas par to tā laika bohēmu un tā laika cilvēkiem. Ko tas manī šobrīd ir atstājis, pat nevar iedomāties, bet tā, manas pašas dzīvē ir bijuši tiešām tādi konkrēti brīži, kad... Tas pat nekas, ka es iestājos mākslas akadēmijā, es mierīgi varēju tā arī pazust kaut kur, jo tajos laikos bija ļoti daudz tādu studentu, kas tā arī kaut kādā tādā mākslas akadēmijas kafēnīcā kaut kur tā zem galda pakrita, kaut kur izgaisa un nu, tā vienkārši izplēnēja. Man viens tas galvenais pavērsiens bija tas, ka es aizbraucu studēt uz Zviedriju. Zviedrijā es iemācījos patstāvīgi strādāt, ciest, izmantot savu vientulību liederīgi,
iemācījos montēt, nu, tīri tehniskas lietas. Man diezgan daudz darba ir tādi, kuros es pati pat, teiksim, sevi izmantoju arī kā nosacīt kā tēlu, es teiktu, aktieri, tas tā būtu skaļi teikts. Es izmantoju savu privāto dzīvi, jo vienmēr es esmu tā kā domājusi, ka vissvarīgāk un vispareizāk ir runāt par lietām, ko tu zini. Es varu strādāt ar sevi, jo es sevi vislabāk pazīstu. Nu, un ar to, ko esmu pieredzējusi un ar apkārtēju, jo ar kaut kādām šausmām, ar pārdomām, sajūtām. Man patīk, ka Katrīnai nekad nav spekulācijas viņas darbos. Viņa ārkārtīgi nopietni, dziļi un pārliecinoši mēģina realizēt savas idejas. Un viņa grib atklāt skatītājam kaut ko, nu, viņai sāpošu vai viņai svarīgu. Un pie visas arī dažbīt nosacītības vai mākslinieciskā tēla. Viņai ir tāda ļoti arī pārliecinoša konkrētība. Cilvēks ej pa to izstādi, skaties uz tiem darbiem un jūties ļoti intriģēts, jūties ļoti uzrunāts un jūti, ka tu esi uz kaut ko ļoti, ļoti koncentrējies. Bet, lai formulētu, uz ko tu esi koncentrējies, no kā tu esi iespaidots, kas ar tevi tur notiek, tev ir jāpaveic pašam kaut kāds darbs. Radīt tādu no laikmetīgās mākslas izstādēm pēdējā laikā Latvijā, kas ir redzēts, ārkārtīgi pārliecinošs darbs bija šajā Bolševičkā, vai kā viņi vēl sauc, bija šajā Rūpnicā, kas bija Rīga 2014 laikmetīgās mākslas programmas ietvaros. Un man liels prieks paties, ka šis darbs kopā ar Andri, ko viņi veidoja, ka tas ies uz vai tiks ceļos, vai ka ir izvirzīts un izvēlēts priekš Latvijas, teiksim, ekspozīcijas bienālē Venēcijā. Es domāju, ka Katrīna to ir pelnījusi. Tur, nu, tur ir tā kā kupols, tā kā īstā baznīcā, kas ir veidots no skaidu platēm. Un tās sēpes mēs savācām no mazdārziņiem, kuri bija pamesti. Šitā. Tā. Šitā te rīpa, kas griež to visu uz riņķi, tā ir no tanka. Nu, tas ir par to vīriešu tā kā nereālo būvniecības pasauli, kurā viņi iegrimst. Un tā ir tāda no vienas puses tā kā zēnu vēl spēlēšanās. No otras puses viņi var nokļūt līdz atombumbai un izmantot viņu karā. Nu, tā kā, sākot no kaut kādas mazas ķimerēšanās, tāpat Macintosh tika izdomāts garāžā. Manuprāt, mākslinieks varbūt, viņš var gleznot arī mierīgi, nezinu, burciņas uz virtuves plauktiņa vai jebko, bet Katrīna Neiburg tā nedara. Viņa iet pie cilvēkiem, runā ar viņiem. Tā ir viņa specifika. Man ir bijuši tādi murgi naktīs, jā, tieši, ka es stāvu pie Molberta krāsu paleti un es esmu ārprātīgās šausmās. Un tās tie parasti kaut kādas sapņi par mākslas akadēmiju, ka esmu kaut ko ļoti iekavējis. Man tagad ir kaut kas kā jāveic, kas galīgi nav mans un ko es, nu, īstenībā negribu darīt. Un tā kā man nekad nav bijusi vēlme neko gleznot. Es nevarētu arī, man liekas, palikt pie tā apstādinātā laika. Man tomēr ir svarīga tā kustība un tā iespēja, ka tu strādā ar laiku, kurā kaut kas notiek uz priekšu.